ActivePanel ekrāna lietojuma programmas Active Connect jaunākā versija paver daudz iespēju un rīku interaktīvu mācību stundu vadīšanai. Lai pārliecinātos par to, ka ActivePanel ekrānam tiešām ir jaunākā programmatūras versija, veicam šādi soļi. Nepieciešams atvērt paneļa iestatījumus, pieskaroties aplikāciju izvēlnes ikonai, un tad ikonai, uz kuras attēlots zobrats. Spiežot pogu update jeb atjauninat, ekrānā būs redzama programmatūras šī brīža versija. Izvēloties online update, ekrānā parādīsies vai nu informācija, ka iekārtā ir instalēta jaunākā versija, vai arī tiks piedāvāts lejupielādēt jaunākās versijas failu. Pēc lejupielādes jāspiež update. Iekārta atjauninās un restartēsies ar jaunāko programmatūras versiju. Ja gadījumā iekārta ļoti sen nav atjaunināta un iekārtā ir krietni vecāka versija par aktuālo, atjauninašanas process var nākties veikt vairākas reizes, līdz ekrānā parādās zaļais ķeksītis.